Pasaulē slavenā operas dziedātāja Inese Galante atklāja, ka šajā konkursā uzstādījusi sev mērķi atlasīt pašus labākos, talantīgākos un perspektīvākos jaunos Latvijas mūziķus. Līdz šā gada 31. martam jebkurš jaunais talants mūzikas jomā varēja iesniegt konkursu pieteikumu. Šogad šo iespēju izmantoja 280 mūziķu. Pusfinālā iekļuva tikai 166 dalībnieku, un viens no konkursa etapiem notika arī Ventspilī. Šogad mums pirmo reizi bija tik piedāvāt iespēju rīkot reģionālo konkursu Ineses Galantes vārdā nosaukto Ineses reģionālo konkursu Ventspilī. Un mēs labprāt šo iespēju izmantojam un priecājamies, kad tieši izvēle krita uz Ventspils mūzikas vidusskolu. Tā ir katra kārtīva reize atkal jauna iespēja mūsu audzēkņiem, ne tikai mūsu, bet Kurzemes mūzikas skola audzēkņiem talantīgākajiem sev parādīt un varbūt kļūt vairāk atpazīstamiem. Un es domāju, šis konkurss noteikti ir arī tādā ziņā ļoti pozitīvs, ka tas sveicinās un palīdzēs jaunajiem mūziķiem tālāk izsisties nevieglajā īpaši mūziķa karjerā. Mēs esam Ventspilī un tā pilsēta nav sveša. Arī priekš manis ir vairākas reizes dziedāts šeit, un kāda jums ir kārtība, tas ir vienkārši gods un jāsaka, jāklanās priekšā, kādā stāvoklī Ventspils. Un kā viņš izskatās, un kāda cilvēka te izskatās, un skola, viss ir šiki-miki, eleganti un ļoti smalki un moderni. Vienkārši maleči. Otrajā etapā dalībnieki izpildīja divus pilnīgi atšķirīgus 15 minūšu garus skaņdarbus, kurus izvēlējās paši. Izskanēja gan klasika, gan džēza kompozīcijas. Konkursantus vērtē pēc četriem kritērijiem, kas ir mākslinieckais izpildījums, tehniskais izpildījums, repertuāra izvēle, kā arī tāds punkts kā personība, kas sevi ietver tā saucamo talantu. Man ir vairāk favorīti, vārdā nesaukšu šoreiz, bet un no dažādām skolām, un tas, protams, jau vienmēr ļoti spilgti parādās, kurš ir talantīgs, kurš muzicē, kurš pašs aizraujas ar to, ko dara skatūs, ne tikai atspēlē. Ideja par projektu Ineses Galantes fonds radās jau sen, tomēr īstenot to izdevās tikai 2013. Gada martā. Ineses Galantes meita Diāna Galante uzņēmās projekta vadību, piesaistīja sponsorus un izveidoja profesionālu cilvēku komandu, kas mīl to, ko paši dara. Pēc Ineses Galantes teiktā mūsdienās visi pasaules ceļi ir atvērti. Tagad par jaunajiem talantiem varam uzzināt visai ātri. Un ir daudzi, kas vēlas iegūt atzinību un kļūt par zvaigznēm. Jāsaka, ka līmenis to, ko es dzirdēju šodien, tas ir ļoti simpātiski. Un cerams, ka nākošie, kas būs pēc tiem 10 vai 12 cilvēkiem, būs nesliktāki, varbūt vēl labāki. Tātad konkurss turpinājās un Ventspilnieki ir ļoti spoži, malači. Es drusku uztraucos, vai viņi var konkurēt ar rīdziniekiem, var un kā vēl. Konkursa mājaslapā www.inesesgalantestalanti.lv notiks arī balsošana par skatītāju simpātiju. Līdz 15. maijam katram ir iespējams nobalsot par kādu no dalībniekiem. Drīkst vēl izvēlēties savu favorītu pirmā tūrē. Kā mēs zinām, mēs pasludinājām, ka būs publikas mīlulis, kurš arī saņem savu naudiņu un dāvaniņu. Tātad lūdzu, katrs var pievērsties un pateikt, kas viņam visvairāk patīk. Par konkursu kulmināciju kļūs fināls, kas notiks 18. maijā Rīgā Jāzepa Vītola mūzikas akadēmijā. Visiem buča veselību, lai dzīve ir aktīva. Un nav jābīstās, ir jādara. Kad dar, tad notiek. Buča, atā! Gīta Mārtiņsona, Anita Kolesnikova, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.